Raidījuma Esi Gardēdes virtuvē tiks rūdītas balssaites un gatavoti gardumi, jo savos kulinārajos noslēpumos dalīsies Latvijas unikālais kontratenors – Sergejs Jēgers. Mēs jautrie pavārī. Kas ir gurguļūdens? Kādi ir Sergeja Jēgera pavārmākslas knifi? Un kā Sergeja gatavoto novērtēs viņa noslēpumainā viešņa, jūs redzēsiet sestdien bez 20.10. TV3. Raidījumā Esi Gardēdis. Piedāvā Tramontīna un Spilva.